Esiet sveicināti, dāmas un kungi! TV24 sporta apskats. Nu, ko jūs jau visi esat safanojušies par to futbolu kā traki, bet mums šeit studijā galīgi nav tāda futboliska atmosfēra, jo mēs esam tādi vīri, kā teikt, no tā drosminieku sporta veida, proti no hokeja. Tāpēc šodien pie manis studijā ir īpašais viesis, hokejists Jānis Čo. Čo. Kā iet? Kas notiekas? Kas jauns sportā? Nekas, tagad futbols iet, visi futbols skatās, hokejs tā. Drafts tikko NHL bija, un tas arī viss sezona drīz sāksies pēc kāda mēneša pusotras. Klausies, uzreiz jautājums. Sāksim tad ar standarta jautājumiem. Pastāst, nu kā hoķis, kāpēc tu izvēlies taisni hoķis spēlēt? Nezinu, kaut kā, es, kad biju maziņš, visu laiku mājās visāds tur podas taisīja un vecāki nezināja, ko man viņam darīt. Tur auklīt. Podas taisīja tikai tos mālpodas vai? Nē. Es tur nu, viss kaut kāds blēņas darīju un vecāki vienkārši nezināja, ko ar man viņam darīt. Un tad viņi sāka domāt, ka varētu man kādu sportu laist. Tu biji tāds nepaklausīgais, jā? Jā, un man pat nevarēja tur, es nezinu, jau uz dienu man atstāja vienu pašu mājās. Tur var reiķināties to, ka tā māja tur, es nezinu, tu reāls esi demolēts. Es visu tur demolēju un nu, es vienkārši visu darīju, ko es gribēju. Un tad izdomāju, ka nu, tāds grūts sporta veids ir hokejs. Un tāds, nu, tur tā visu laiku tu esi tajā iesaistīts un fiziskās aktivitātes. Un tādēļ kaut kā mām izdomāju man turiem palaist. Klausies. Jautājums, tev visi zobi ir tavēji vai? Nē, nu man tur ir daži, kas ir pusītes, tur nosītes. Pusītes, tur nošķiltās, jā. Pagaidām visi mani. Es jau pats arī zinu, kā hoķi kapāju, bet nu, es nekad profesionāli no spēlējis, ir jau gribējis, bet nu, pavēlu, kā teikt, sāku, pavēlu sāku. Nē. Kas tev bija pirmais treneris? Rauls Bukarts. Bukarts? Jā. Bukarts tēvs, jā, kā teikt, jā. Nu, tu sākāt sanāk spēlēt pirmā vietu. Tālāk runājot par hokeju, piemēram, tu pats kādreiz esi tā kā bijis tā kā, nu, kādu fanojis par kādu sportistu, tā hokejistu, vai tu vienmēr esi bijis pats par sevi? Man nav tā bijis, ka es tur fanojos. Protams, es, kad spēlēju HK Rīgā, tad es tur gāju pa Dinamo fanoju, bet nu, man tā nebija tur kāds atsevišķi hokejis, pa kuru fanoju. Tā. Aha. Esmu no tiem cilvēkiem, kam tur kaut kāds tur ir kāds spēlētājs, kurš pa viņu fano, tur krekliņus viņu nesā un tā. Klausies, pats pasējiem fanoja. Kas trakākais, kas hokejā tev ir atgadījies? Tāds trakākais atgadījums, tāds, es nezinu, tev fans ir kaut kādas fani? Nu, Liepājā tas bija pats trakākais, kur man halē, tur kā, tur, nu, tie fani, tas tur Liepājā tas vienkārši. Viņi traki, viņi ir ļoti traki. Un es tur piebortēju vienu no Liepājniekiem, tā diezgan smagi, un tad es braucu tur gar nu, līdzitējiem uz norādījumu soliņu, man tur sāka bļaut, tad dzīves no halas neizies un šitādā garā. Smagais. Bet, nu, tā, bet pats trakākais Lietuvā bija, kad mēs tur kaut ko sakasījāmies, mēs skatījāmies spēli, mēs sakasījāmies kaut ko tur arī ar mūsu vienaudžiem. Un tad tur ar nažiem nāca čaļi, tur bija nenormāli. Neko, mums bija divstāvīgais autobuss, mēs tur visi ieskrējām autobusā un lūdzām jau šoferi, lai nevar durs oļā. Nereāli. Un kur treneris bija? Nē, treneris, man liekas, bija halē iekšā kaut kur. Nu, mēs tur vispār bijām atsevišķi. Klausies, uzreiz tev lecam pie nākamajiem jautājumiem par to. Es runājumu, kur tu skatītāji īsti nesaprot, kāpēc tā esmu tuvis pie manas studijā. Pieminēšu to, kad Jānis senāk ir spēlējis, nē, tu šo sezonu, kas bija, tu spēlēji izlasē, vai ne? Man jau mugurā laikam tikai tavs krēklis, vai ne? Rekur, jūs jau dāmas un kungu varat redzēt, ja? Es jau sajūtos nedaudz īstumā kā tāds profesionāls spēlētājs, ja? Bet kur tu iepriekš esi spēlējis? Nu, tad saprotu, HK Rīga spēlē iepriekš, ja? Divas sezonas. Nu, kā? Pēc... Nu, labi, pirmā sezona nebija tāda, kā es īsti vēlējos, tāpēc, ka, nu, tomēr tas tā kā ir diezgan augsts līmenis MHL un bija tā grūtāk visu pierast. Es vēl biju paņemts tā kā jaunais tajā komandā un tad man bija tā grūtāk. Es arī nebiju tā kā komanda no paša sākuma gatavojos. Kopā es iesāku sezonu juniorā un pēc tam man tikai paņēma uz augšu. Un tad bija tā, nu, tur viss ātrāks hokejs bija un tā. Nu, pirmā sezona pagāja, kamēr pieradu un tagad šitajā sezonā jau. Protams, bija tur traumas, vēl kaut kas, bet nu, bija jau daudz labāk.
bija daudz labi. Un tad, nu, kur tad, cik es saprotu, kur tad dosies spēlēt? Uz Amerikas, uz netālu no Minneapolis, Fargo Force. Jā, rekur. Parādīt, iečikojam. Fargo Force, jā? Jā. Fargo Force. Un kas tā plīga skaitās? USHL. USHL. United States Hockey League. Forši. Nu, kas tur, kā latvieši, tur spēlē? Jā, tur Egle spēlē, 96. Gads. Roberts Šmits. Arī mēs viņu kopā pasaules čempionātā spēlējām. Girginsons tur spēlējis. Sākumā, kā es braucu uz Ameriku. Ar tas ir sākums. Plēm domā, nu, kāds tavs tad plāns, mērķis? Tu tad sāks ar šo līgu un pēc tam tu gribētu uz NHL? Vai kāds tev sajūtas? Nē, nu, protams, ka es gribētu, jo es nu, universitātē es nevaru spēlēt. Tāpēc, ka nu, man ir bijis... Nē, man profesionālais līgums ir bijis un tādēļ nevaru universitātē spēlēt. Tur jāizlaiž kaut kāds spēlēt. Ar ko tev bija profesionālais līgums? Ar Dinamo. Ā, tu biji Dinamo arī uzbliezis? Nu, nē, tas ir kā HK Rīga skatās, kā nu, Dinamo farm, nu, ne farm plus, bet nu, junior komanda. Nu, protams, jā. Un tu viņus reiz tā pa nopietnu. Jā, tu drīkstēji būt vispār? Jā, jā. Tev ir atļausi, nevar stāt. Es vienkārši runāju ar citiem sportistiem no Dinamo, un tad pateicu to, ka iekams, nu, tur visi jāsaskaņo baigi sarežģīt ar tām vadībām, tie, kas tur ir ar tiem tur sekretāriem. Tā līguma vairāk nav, tā kā... Jā, tu brīvais, jā? Brīvais aģents, jā. Bet tu esi jau paņemts tajā komandā, es varbūt, jā? Tu biji tikai nometnē kaut kā, vai kā notiekas? Bija trajaut nometnē. Trajaut nometnē, jā. Es tur biju braucis tur jau 8. Jūnijā, jā. Un aizbraucis tur jau kaut kādas 3 dienas tur ieietos, un tad bija trajaut nometnē. Tur spēles salikts, nu, bija sadalīti, mēs bijām 90 cilvēku kopā. Jā. Bija 6 komandas pa 15 cilvēkiem, un katrā komandā bija 6 aizsargi un 9 uzbrucēji. Un vārtsargi divi. Jā. Nu, tur nenormāli liela bija tā konkurence. Un 6 komandas tādas. Un cik izvēlējās cilvēkus? Pagaidām tagad, tā kā, cik es noprotu, 30 cilvēkiem ir jābrauc atkal uz, tā kā, uz to nometni. Tu tur vēl kaut kādus tašus atskaitīs. Klausies, uzreiz mēs, piemēram, nedaudz esam formātī raidījumu pamainījis. Tāpēc Aleksandrs Beļavskis. Tu jau dzirdēji, kas notikās, kad viņš tad, ko es varu pastāstīt skatītājiem, tagad viņš mums, cik es saprotu, 15. jūlijā izskatās, ka viņš būs jaunais Latvijas izlases treneris. Nē, es domāju, tas ir... Es trenējies, neesmu? Nē, es pats neesmu pie viņa trenējies, tāpēc, ka viņš trenē Baltkrievijā to MHL komandu. Minskā viņa atrodas, ka es nezinu, kā viņa tur nosaukums bija. Dinamo Šīņiks, un viņš viņus trenē, un cik es, nu, mums vienmēr, es nezinu, kā tur citiem bijis, bet mums vienmēr viņiem bijis baigi grūtās spēles, tāpēc, ka, nu, tam bija, mums bija treneris, tam bijis, jā, un viņiem tur savā starpā ir bijušas tur intrigas, nu, vispār izlasē, ka viņi spēlējuši, un tā viņiem ir ļoti tā, nu, svarīgi, kurš tā kuru vinnēs, kurš labāks treneris, un tā, nu, ir vienmēr grūti bijis, un cik visu runā, tad arī, viņš tāds, nu, viņam taktikas ir tur visādas, viņš ir izlasē, ka bija viņš tāds ļoti meistarīgs spēlētājs. Tā kā... Klausies, bet par, nu, bet redzīgi no sākuma izdomājuši to, kad Julius Šupers būs. Nu, tad pēkšņi izdomāju, kad Aleksandrs būs tā kā palīgs, un tad pēkšņi samainījās. Nu, tur tā es tik visu sīk nezinu, bet, nu, es domāju, kad jau Šupleri paņem, tas, nu, nē, es nezinu, nu, zinu, katram trenerim tur varbūt savādāks pieejas, varbūt tur viņš labāks, tur viņš nav labāks, un tādēļ, nē, es pie arī Šupleri trenējis, tādēļ es tā baigi nezinu. Nu, tu neesi trenējis pie viņiem, tātad tu nevar reāli, tu nevar tā pakomentēt. Labi, kas mums ir nākamais, par ko es labprāt pastāstītu, mums ir NBA, Džeki Rekur, Tīma un Dairis Bertāns. Viņi tad abi ir tajā saucamajā NBA vasaras līgā, ja? Līgā, un kur tad jau mums bija spēlē, jau Bertāns, viņš labi noplosījās, viņam 11 punkti gūti, un tur pretī tā pašā laikā Tīma aizbrauc, un it kā mēs, nu, Latvijā baigi ar Tīmu tur runā, viņš bija tā kā, tur gandrīz tā kā pirmais no tiem nodraftētajiem, un savukārt Tīma 0 punkts iegūva. Tas ir, kā tev, piemēram, jūs kā... Tas pats, kas hokejā, piemēram, tur, zini, varbūt slikti tur adoptējās vai vēl kaut ko, tur visāds nianses, kas ir, man, piemēram, arī
Saizbrauc man bija grūti tās pirmās dienas adaptēties, arī sākumā nebija nekāda punkta. Tāpēc, ka te visi jauni spēlētāji, ja, un viņiem grūti. Ir, tā, ir grūtāk pierast vispār pie tā sporta, nu, un tu aizbrauc, piemēram, basketbolu, grūtāk pierast tur pavisam savādāk. Es domāju, arī tas pats ir basketbolā, kā hokejā, tā aizbrauc Zamērķi, tur savādāks hokejs. Man liekas, basketbols arī tur bišķi savādāks viss. Un, tad arī tur, nu, pēc tā nevar sākumā uzreiz spriest, zini, ka kuram tur, kurš tur ir vairāk punktus novāc, vai kurš mazāk. Redz, mums bija tad Neimārs, mums tad zini, tad futbolam seko līdzi. Jā. Redz, bet par Neimāru bišķiņu uzgaidīsim, tāpēc ātri nedaudz pārmainīsim. Baumans, mums dāmas un kungi, es esmu sazvanījis savu, teiksim tā, labu draugu. 1600 klases rallycross braucēju Jāni Baumani. Halo, Jāni, tu man dzirdi? Čau, jā. Nu, Jāni, klausies, man pilnīgi tā bēdīgi. Es biju iecerējis jau, ka tev šodien sazvanīšos un tu mums stāstīs, kā tu tur uzvarēji un tā, bet nu, kas notikās? Pastāsti, tu, cik es saprotu, tu tik diskvalificēts. Un kā presē klīst Baumas runas par to, ka tu esot pārāk agresīvs braucējs, varu tur pastāstīt, mēs hokejs būdam, Džeki īsti nesaprotam, kāds ir agresīva braukšana? Nu, agresīva braukšana izpaužas tā, ka tu uzstumi pretinieku vai tā teikt citu santinu, kas tev brauca priekšu, lai apdīt viņu. Un sanāca tā, ka bija lēnāk braucēja priekšā, un sanāca divas reizes uzstumt viņu, un tajā brīdī izmantot izdzību un apdīt viņu. Nu, to man iedeva. Tu viņu tā kā uzstūmi no aizmugurs, ja? Jā, tā kā teikt, uzšau viņam paizmirēja bamperi, tā lai atbrīvot sev ceļu priekšā un pabrauc viņam garām un par to tika iedot melnēt karogs. Bet tas tev bija tajā uzreiz brīdī, kad tu uzsit vai tas bija, kad tu nofinišēji? Nu, to tiesneši izlēma tikai pēc finiša. Nu. Un to, kad es esmu bijis pārāk agresīvs trasē, par to es nu, pat arī atzīst to, ka bija pārāk liels agresīvs, tad būtu to nevajadzēt tik daudz. Darīt, bet nu vēl bija uzvarēt, bet nu, gribēja, ka labāk, bet sanāca, kā vienmēr. Nebija tā, ka viņš simulēja vienkārši? Nē, te nav futbols. Te nav futbols, jā? Mēs arī pa futbola tēmu ar vēlāk pieskarsimies, un simulēšana ir ko runāt, jo mēs kā varbūt tu te neredz mūsu, kā mēs esam uzpucējušies ar Jāni Jākas, tad mēs esam diezgan, teiksim tā, hokeja formiņās ietērpušies, bet labi, kas Nitišam notika? Kāpēc Nitišs ceturtais? Nitišam startā laikam, kad pazaudēja noslēpt mašīnu. Un pazaudēja, kad 5-6 sekundes, un tāpēc arī finišā tikai ceturtā vieta. Jā, tas ir līdz šim arī, cik runāju citiem mums autosportistiem brīnumaini, tas, ka jums diezgan veicies pat labi ar tām tehnikām, kad tehnika nav pievīlusi līdz šim, tad skatos, kad noslēpst. Jā, tā ir, kad vienmēr tie starti nevar sanākt, un arī tehnika ir ļoti sarežģīta lieta, un nu, Reinim šoreiz nepaveicās, varbūt tā nebija viņa vainas pēc, bet mašīnai kaut kas apvienojās, un tāpēc arī... Nu, vienvārds sakot, tad servis džeki tieks tur viņu taisīt, tad viņiem tur būs mizā, jā? Nu, jā, gan jau viņš sarunās visu ar savu komandu un priekš nākamās gongas. Beļģijā visi jau būs kārtībā. Skaidrs man, Jāni, viss ar tevi skaidrs. Nu, tad gaidīsim apakaļ tev Latvijā, jā, un mēs atgriežamies pat studijā. Mums jāturpina mūsu lietas, tā kā pagaidām. Čau! Jā. Nu, redzējies ko? Nē, jā. Ir vieta. Nelāgi. Kā ir. Tu esi noraidīts kādreiz? Tā, nu... spēle, nu nevis norādīts, domāju, 2 minūtes, bet tā, kad uz visu spēli vai nedodies sezonu. Nē, nav sezona, tas tā, es nav vēl pagaidām tā tur, nu, sodi, kad uz visu sezonu. Es nezinu, kas tur jāizdara, lai tev uz visu sezonu norādītu. Kauties patīk uz laukumu? Nu tā, nu es pareizi var bišķi uzvicināt dūrīt, ne? Protams, var. Man arī ir bijis šo sezonu, kur es esmu kāvies tur. Bet nu tā nav man tā, kad es tur, zini, komandā bez mazāk, kad man tur pasaka, tur es laikā kauties man tā. Tu neesi no policistiem, jā? Nē. Super, skatīsimies par policistiem runājot. Mums Ventspilī pagājušo, nu, tā kā šī, kas bija sestdien. Sestdien norisinājās Latvijas čempionāts skateparkāds Veži džam sacensības, kur
es nosaukšu, protams, uzvarētāji. Pro grupā braucējiem ar BMX-iem tas bija Tomas Grīnbergs, Ventspilnieks. Ar skateboardiem mums uzvarējās Valdis Nikoņēnoks no Salaspils un inlainā ar tām skrituvislidām, kur Džeki brauc, tad arī Ventspilnieks Edgars Rozentāls. Es pats arī biju uz vietas sacensības komentēju. Bet nu Latvijā līmenis ir teikšu tā audzis. Pats piemēram arī ko citu sports, ko tu vēl dari ārpus hokeja? Nu, futbolu uzspēlēt. Preizie futbolu. Jā, tad vēl... arī simulēt. Nu nē, nav trak. Man nav pašam tā gājien. Man pašam tur sāp tagad īkšķis un mazais. A tu man pirmīt mēs runājam, tu man stāstīji to, ka jūs tur arī bija vakar uzspēlēt fucīt bišķi jūrmā. Mēs vakar bijām jūrmā uzspēlēt. Uzgriezāt tiktīgi. Jā, tur Paulos Vitālijs arī bija un tad tur mums tur bija daži futbols. Bija viens, kas arī pienāca pie mums. Nu, man tur klases biežas atnāca pie mums. Un tad uzreiz lika pa sevi manīt, ka viņš futbols. Jā, uzreiz bija jau visi jau. Pat minūti nosimulēja. Jā, uz simulantu. Tādi jau ir, zin kā tie futbolisti. Ko tu viņiem padarīs? Klau, es te višķi pārslēgšos tālāk. Atvainojos. Par topiņu. Tāda trīnieka tāds svarīgākā sastādēs, ko mēs varētu šodien pastāstīt, ir vēl Treimans mums Štrombergi pieveic. Bija sacensības, tad Latvijas čempionāts bija, jā, BMX-ā. Un mēs jau zinām, ka Štrombergs mums ir divkārtējais pasaules, olimpisko spēļu uzvarētājs BMX-ā. Bet, nu, šeit pat Latvijā sacensībā, Latvijas čempionātā, Štrombergs palika otrais aiz Treimaņa. Tagad, ko es varu teikt to sakarā? Kad, manuprāt, Treimans, viņš ir ļoti labi progresējis. Viņš ir tiešām arī aktīvs cīnītājs. Tikai tas, kad, piemēram, ka viņš brauc tur olimpiādē, viņam senāca turies kritiens, tā ir tīrā neveiksme. Es domāju, pēc manām domām, piemēram, BMX-am sako baigi līdz vai nē? Nu, tā nē, bet, nu, protams, tur olimpiādē kaut kur pastos, protams, tā interesanti pa sējiem pastīties, kā man liekas, tur mūsējiem iet. Sorry, ka pārtrauc, jo, kad, man liekas, Treimans arī, varbūt viņš arī varētu ar Štrombergu viņu apbarēt. Es domāju, teorētiski tur vajadzētu būt pirmajai otrajai vietai, jo labāku braucēju par Treimanu Štrombergu, es tiešām nezinu. Nē, tas arī tā. Tu arī cits nezinu, jā? Nezinu. Es pat cits nezinu. Tie ir vienīgi divi, ko es pazīstu tā, ko es zinu. A tu esi kāda tā riktīga hoķītī, nu tā izlicis, tā, nu, sasits, nevis sasits, domāju, tā kā fiziskā nē, kautiņā, bet... Man tā, nē, nu kautiņā man ir bijis, ka es biju jaunāks, tad man baigi, nu man vispār patīk baigi spēku spēle, un tad... 5. vidusskolā mēs spēlējām pa Baltkrievišu čempionātu, un tad man bija, ka es vienu noķērstu tā, ka viņu aiznesa un astotēm brojām. Un tagad Amerikā es arī vienu tādu diezgan tā smagi noķēru, un tur stūrīja bortu pie bortu, un tad tur čals arī tur knapi aizrāpoja no loku. Klausies, atslēgas tāds vienas vārds, es tev pateikšu divus vārdus, un tu pasaki, kas tev nāk to uzreiz asociācijas? Oļegs Znaroks. Neko, un tāds Žoskijs treneris viņam, nu arī tas čempionātā, ko viņš tur parādīja, pa to tam Zviedru trenerim. Ka to, kad viņam tolīt, šās būs. Tu biji pēc spēles, bez maz, jā, tur dzīves neizies ārā no spēles. Tā kā tev Liepājā, ne? Nē, līdzīgi. Jā. Nē, bet piemēram, man, kas, teiksim tā, ļoti lika par Oļeku aizdomāties, ka nu, baijies malacis īstenībā, tad arī tā pati fināla spēle, ka bija, jā, kad cīņa par pirmo vietu, ka viņš tur to rācīja, tur sēž, tur abi, tur viss sazinās, devi informāciju vispārējo. Tiešām cepuru nost. Kā treneris, man liekas, viņš ir... Tu jau arī neesi pa viņu trenējies, ne? Nē, es neesmu. Nē, bet viņš ir, man liekas, baigais nazis. Tā, es te paslēgšos pa savām vietām, vai? Un kur mums otrā vieta nozudās? Otrā vieta. Tā, tas esi tu. Mēs bišķiņ te paslēdzamies. Mēs varam uzreiz nedaudz pārlikšu pār tēmai. Ja? Es atvainojos, ka tā sanāca, bet tas nav tik traki. Kristaps Zvejnieks, zini, nezini? Nē. Tas ir, nu, es tev pastāstīšu tev un skatītājiem, kas nezinu. Kristaps Zvejnieks ir Latvijas... Es atļaušu teikt pat labākais kalnu slēpotais, īpaši slaluma disciplīnā noteikti viņš ir feinākais. Gan šajās olimpiskajās spēlēs ziemes, kas bija iepriekš, viņam nu pārāk neveiksmīgi gāja, jo tur pie vienu mietu paņems ar kājām, uzreiz automātiski es ārā. Bet par viņu runājot, viņš mums nodarbojas arī skritīju slalomu, kā jūs zināt, viņš ir pagājušā gada pasaules arī čempions. Un šajās arī sacensībās Kristaps pēc ziemes sezonas bija satraumies kāju, viņam bija pēdā salausts kauls. Ja, un tad pēc tā
salauztā kaula, viņš te pirmo reizi atgriezās. Viņam senāc pasaules kauss ir, nu zin kā, ir slidošanā pasaules kauss. Un tad pirmos posas viņam nācās tur izlaist baigi daudzas, jo viņam tā kāja bija beigta. Bet viņš tad atgriezās pirmās sacensības, kurš atgriezās. Viņš bija pirmajā dienā, viņš dabūja pirmo vietu. Tur bija tāds netik liela mēroga sacensības. Bet otrajā dienā, kad bija pasaules kauss, viņš izcēla otro vietu. Tā kā es domāju, cik es pats pirmīt ar Kristapu runāju pa telefonu, tad viņš teica, ka pasaules čempionāts būs, un tur viņš jau liks atkal par sevi manīt. Klausies. Vai ne? Nedaudz mēs attiesim nostāk uz leju. Es labprāt parādītu kaut ko saistībā ar futbolu. Opsā. Nu, redz, kur te būs tāda futbola neliela tādī, teiksim tā, futbola simulēšana saistībā ar pat labā notiekošo čempionātu. Nu, skatāmies, redz, kas notiek. Tā, kaut kas uzkārās, laikam, neuzkārās. Nu, tā simulēšana, ko mēs redzam, nu, pasties, nu. Un, nē, un krītiens. Tikai bišķi pieskārās. Knap pieskārās ar roku, vai ne? Jā. Pasties. Es īsti teikšu godīgi, es nesaprotu tos, man baigi arī nepatīk par to visu runāt, par to futboliem. Tā arī. Pasties, cik knapi piedūrās un Džeks jau pa gaisu aizlidoja. Tur kaut kas... galvenais viņam pat nepiesējas pieskārās. Vai ne, nepiesējas. Viņam ir tas, kas reka, mēs varam patīt, man liekas, ļoti lieliski vieta var redzēt, ir tā. Nē, tā. Mums ir aizgājis pa daudz. Ekrāniņš kaut kas. Tā, kur mums ekrāniņš sagriezies ir. Tā, nu man notika ķibelīte, neliela ķibelīte. Labi, ko tad ķibelīte novēršam nost? Nu, nogriezīsim šito malā. Labi, tas, lai paliek foniņā. Mums arī ir, cik saprotu, laiks lēnām iet uz beigām. Un par ko vēl? Neimārs, futbols skaties? Jā. Ka Neimārs sabendē muguru, ko tu par to var teikt? Nu, es neredzēju tieši to momentu, bet nu, cik es tā esmu klausies, tad tur nu, tāda čāma smaga trauma un tur 40 dienas viņam uz to rehabilitāciju. Jā, 40 dienu rehabilitācija viņam vajadzīga noteikti, un tad viņš tikai atgriezties. Tā trauma ir tāda ļoti nopietna. Nu, tas ir, cik es lasīju, skatījos visur ziņās, tad tā, kad viņam ir muguras skriemelim kaut kādam mugurkaulu kaut kaulam apkārt tas saits, kas ir viņas ir sarauts vai tas nu, man tas pats bija tur pēc U20 pasaules čempionāta, ka man arī bija tur skriemelim apkārt tas saits sarauts un tas ir tā. Un kā tu ar to tik galā? Nu, es kaut kādu pusotru mēnesi neko nedarīju, es atpūtos un tad es uz vingrošanā visādām gājām. Tur elektrība man lika uz muguras, lai tur viss tā nu, stimulēs un viss pārējais. Un, lai iedarbinās jā, tā kā, ja? Tad šprits visādas, tur vitamīnas visādi špricē. Bet nu, tāpat man zin, pagaidām vēl nav galīgi viss. Labi ir tā jūtams brīdī. Skatos, tu esi paņēmis līdzi, arī bija slidis. Klausies jautājums, kāpēc es aizkrāsojies ciet ar uzrakstus, kur ir firmas? Nezinu, zin, kā tas tā. Tas vienkārši tad stīliet vai varbūt mazums tev sponsors? Es nezinu, es redzu, šitās ir Bauer slidis, vai ne? Jā. Un varbūt, ja tev sponsors ir CCM, piemēram, tad tu esi aizkrāsojies ciet. Tā nav. Bet kā vispār to hokeja formu runājot? Šī ir laikam arī tev spenzur, kur es atstājuši, jā? Ļoti jau. Kāpēc tad divi caurumiņi tev izgriezis tad? Lai vēdinās labāk. Lai vēdinās? Ko viņš tur vēdina? Kaut ko vēdina, jā? Super. Skatās, tu esi arī alkoņu sargs ar skoču satins. Jā, nu tas, lai viņi labāk turās pēc kā alkoņas. Man arī abi alkoņi tur apdauzīt visi tie skriemeni, tā kā... Arī apdrupuši tādi, jā? Jā. Man arī tas viss tas ir. Tā ir, man liekas, tāda klasika tīrākā. Jā. Klausies. Nu vēl mēs varam tev pāris jautājumus uzdot. Pāris jautājums par tagad tuvākās dienas, kur tu piemēram vasarā trenējies arī kaut kur vai tu vienkārši brīvajā normāli sprīdzin apkārt pa klubiņiem un tā. Nē, tagad es pagaidām atpūšos klubiem tur tā es. Nē, tas nav, nu, mana tā. Tev nav, protams, tu neesi nekad bijis klubos, tas ir skaidrs cilvēks, kurš nekad nav redzējis nie klubu, bet es esmu bijis tur patusējis, pats arī klubiņos atzīstos, nogrākojis. Bet un es bieži vien redzēju, es kaut kādus hokejistus ļoti daudz arī mums. Es nesaukšu vārdos, jā, arī Dinamo, arī tad spēcīgi hokejisti, teiksim tā. Un viņi tur diezgan labi šauj tās uguns pa gaisu. Saprot, ar sportistiem, nu, jums ar hokejistiem arī patīk tā atpūsties tā. Nu, zin kā, nu, sezona beidzās prompts, jau kuram tur patīk atpūsties, tur bišķi pat rāk varbūt tur atpūšās, bet nu... Bet nu, naudiņu sezonas laikā nopelnīt. Kāpēc lai neatpūstos? Kāpēc, vai ne? Ev, super. No tev, piemēram, draudzi ir? Nu, jā, nē.
Ja. Tev jā, nē, tā kā ir draudzene, ja. Nē, es vienkārši domāju, piemēram, nu tu te paņemts es Latvijas izlasē, tu tur spēlē, un tu nav tā, ka uzreiz Facebookā pilns ar uzaicinājumiem, tur mazās raksta, tur, o, oh, čau, tur redzēji, kā nospēlē forši, tev tur Večkins sekoja, tu tur aizbēgi, nu viņu un tā. Nu ir tā, bet nu kā lai saka, tur tās meitenes, kas man rakstās, nu bišķi neatbilst tur maniem kritērijiem. Ā, nav tavu kritēriju. Nē. Nē, nu labi, nu tad es teiks Teiksim tā, es tev novēlēšu atrast meiteni pa taviem kritērijiem, jā. Lai varbūt nākamreiz, kad mēs varētu pēc gada tikties, tu varētu nu pastāstīt, kā tev tur gāja, jā. Savos tos Fargo Forsos. Jā. Un nu, mēs laikam pamazām arī beidzam tad. Paldies tev, kad ieradies, jā. Vecīt. Un tad jau, es domāju, mēs skatītāji tie, ka mēs jau pēc nedēļas, atkal pirmdienā, nedēļas sporta apskats. Čīva rīva!